skaties. Spēle noslēgusies ar rezultātu 4-2, FS Jelgava 2 labā. Žigājev, tavs komentārs. Pirmais puslaiks, laikam, bija sliktākais puslaiks. Nu tā, vismaz slikās. Bet pateicoties Ģimam, mums vēl kaut kur cerība bija uz punktiem šodien. Izgājām otrajā puslaikā, iesitām 2-2, likās, ka varētu lūst tā spēle, bet nu muļķīgi vārti atkal. Un tas pats sāpīgākais, ka ļoti viegli mēs dodam iesist mums golus un no centrējumiem, no mūsu kļūdām. Nu neko, jau grūti runāt, trīs zaudējumus pēc kārtas kaut ko. Vai tev ir kāds plāns, kā to mainīt, jo tiešām mums ir trīs neveiksmes pēc kārtas? Plāns ir censties vairāk nākošajā spēlē, kāds var vēl būt plāns. Tā treniņu mums ir tik, cik ir, vienreiz nedēļā, tur kaut ko, neko, cerība uz pušiem, cerība uz mājas spēli, jo man liekas, ka mājās mēs tā enerģija no faniem palīdz mūsu spēlētājiem, un šīs trīs spēles sanāk, nē, pret Liepāju bija trešo skaitu ilūkstē kaus. Nu, un tad pret Karostu jau vajadzētu ņemt punktus. Jelgava šodien, kā jau dublē komanda, laukumā laida arī puišas ar virslīgas pieredzes. Vai nebija kaut kāds nedaudz baža par to pirms spēles? Ir protokolu, ka redzot, ka viņiem spēles esmu spēlāns, večers? Nu nē, nu, pat ja viņu nav, tad viņiem ir dublēru komanda, kas vienalga trenējās ar galveno komandu. Vai nu ar dublieru komandu, bet regulāri skaidrs, ka jauni puiši 2003. Un uz augšu izņemot, laikam, Ričko, ka viņi būs gatavi fiziski labāki, tas skaidrs. Tāpēc vajadzēja ņemt ar viltību, ar disciplīnu, nu, kaut kur mums šodien pietrūka, nevis kaut kur, visur mums pietrūka. Šodien mūsu komandā debitēja arī Misters Babris. Jā. Pēc telpa futbola sezonas. Visas 90 minūtes nospēlēju. Nu, es neesmu viņu redzējis nekad dzīvē, kā viņš spēlē lielajā futbolā. Bet treniņš bija trešdien, varēja redzēt, ka ir meistarība. Fiziski viņš teica, ka viņš būs gatavs, neuztraucies. Nu, es domāju, ka viņš šodien izskatījās diezgan labi un pārsteigums bija, ka viņš autosmetālu, es saku, mums savu sošu ir centāmies izmantot, bet nu, nesanāca. Par Babri žēl, ka visdrīzāk tā būšana pie mums būs īsu laiku, jo viņam jau vasarā sāksies sagatavošanās Eirokausi futzālā. Un, nu, tāpēc domāju, ka nevajag te vilkt garumā, lai spēlē, kamēr var. Es nezinu, es domāju, ka šodien visiem grūti bija. Pretī bija ātrāki spēlētāji, kuri fiziski ir stiprāki, un tāpēc tie ātrumi, kas bija, nu, nebijām gatavi mēs šiem ātrumiem. Un gan ar bumbu, gan bez bumbas varēja just, ka pretī ir ātrāka komanda, principā ļoti līdzīgas sajūtas kā pret Liepāju. Nu, tas ir tā, kad trenēti cilvēki ar netrenētiem spēlē, kaut arī meistarīgākiem, tāpēc ir grūti, bet nu, skaidrs, ka tā tam jābūt, un mēs bijām gatavi tam, ka pretī stāsies jauni spēlētāji, kuri vēl cer tur spēlēt kaut kur, un nu jā, diemžēl mēs neesam tā komanda. Pēc pirmā puslaika rezultāts bija 2-1 Jelgavas labā, un tu veici uzreiz 4 mājiņas. Nu, es te atkārtošos, jo nevis tāpēc, nu, skaidrs, ka daļa no tās mājiņas ir varbūt neveiksmīgais sniegums pirmā puslaikā, bet pa lielam, kā jau teicu, arī pēc iepriekšējām spēlēm 7 mājiņas, tas ir ļoti labi mūsu komandai, tu vari atsveidzināt komandu spēkus jaunus ielaist laukumā. Un to, ko teicu agrāk, joprojām varu atkārtot, ka principā visi 20-22 spēlētāji ir viena līmeņa, nu, ka tur sliktāk vai labāk krasi nebūs, būs plus mīnus, bet svaigums būs un spēki. Ejam uz Cilavu. Skilavu. Paldies faniem. Šito Riherta stilā jāsaka, svētdienas vakars, jūs esat ar mums. Puši to ļoti novērtē. Man viss.